Vakara mēģinājums, idejas un pēdējie labojumi. Tā piekdienas koncertam gatavojas Osokina dinastijas pārstāvji. Jau 21. jūlijā Jūrmalas dzintara koncertzālē gaidāmi klavieru mūzikas svētki. Kādas sajūtas gaidot koncertu un ko gaidīt programmas ietveros, jautājām pašiem māksliniekiem. Tas nav tikai koncerts, tas ir arī satikšanas ar ģimeni uz skatuves. Un tā ir arī muzicēšana kopā ar Sergiju un ar Georgiju, ar brāli un ar tevu. Un tā ir tāda ļoti īpaša sajūta uz skatuves. Nekad gada nav tāds koncerts. Un tāpēc šo koncertu tiešām gaidu ar tādu ļoti lielu nepacietību. Katrs spēlē gan solo bez orķestri, gan solo ar orķestri. Un tālāk divātā un beidzot trietā ar orķestri. Jā, tā es domāju, ka būtu interesanti. Programma būs ļoti daudzveidīga, kā vienmēr. Pirmā daļa vairāk tāda romantiska, otrā daļa vairāk Vīnes klasika un Bachs. Otrajā daļa mēs speciāli šim koncertam izveidojam klaviera koncertu, kuru autori ir Haidns, Mocarts un Bethovens. Pirmā daļa no Haidna koncerta, otrā daļa no Mocarta koncerta un fināls no Bethovena koncerta. It kā viņi satiktos un uzrakstītu vienu darbu kopā. Otrajā daļa ar orķestri skanēs arī Bacha 3/6 koncerts. Mēs jau kādu gadu spēlējam kopā Dietera koncertzālē, un tā ir ļoti mīļa vieta mums visiem. Un ir sava publika, un ir savi cilvēki uz skatuves, ar kuriem mums ir neverbalais kontakts. Koncerts ir īpašs arī ar to, ka diriģenta pienākumus pildīs katrs no solistiem. Šobrīd mums ir gan solo ar orķestri, tad katrs, kas ir solists, diriģēs orķestri, es būšu Haidna, tevs Mocarta un Georgijas Bethovena, bet ar Bachu mēs vēl skatāmies mēģinājumos, tur vēl ir jautājumi, vai mēs visi trīs diriģēsim, vai tikai viens, vai tomēr pirmā viole būs tā vadošais koncertmeisters orķestrim. Tā kā skatīsimies, tas ir vēl atklātais jautājums. Tur ir savi noteikumi, un tā ir tomēr kamera mūzika. Tas nav solists ar orķestri. Tā ir tāda partnerība, kooperācija uz skatuves. Jau vairāk kā 8 gadus trīs Osokini satiekās uz vienas skatuves, lai kopā priecētu visus mūzikas mīļotājus. Arī mēģinājuma process ir piesātināts ar idejām un emocijām. Mums parasti tā, ka viena mēģinājumā viens ir tāds vadošais un viņš dod tādas idejas un mēs klausamies vai rēģējam vai strīdamies. Daudz mēs sapratam gandrīz bez vārdas vai ar vienu otru vārdu. Viss jau ir skaidrs. Man bija liels prieks spēlēt kopā. Lāsma Neulāne, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.